Funky dope. Funky dope. Čau, mēs sākam trešo epizodu mūsu šovam Let's Augsto. Ar jums kopā šodien es, Linda Paulauska. Un es, Nīgs Gaiglietis. Un pie mums šodien viesos ir... Liena Jansone. Čau visiem. Čau, Liena. Es izdosēju par tevi ilgadēju Latvijas sieviešu valstsvienības spēlētāju, šobrīd trenere, un kopumā, cik es vēroju arī sociāldīklos, aktīvi darbojies ap un par basketbolu, vai ne? Jā, tieši tā. Tiešām pirmais vārds, jām prasa, ko tagad dari, kas tu esi. Esmu trenere, trenēju bērnus, tieši meitenes, mēģinu savas zināšanas, savas prasmes viņām nodot tālāk, redzēs, kas tur sanāks, jo man pašai ir interesanti, kā tad es kā bijusī spēlētāji varēšu viņām kaut ko iemācīt, pagaidām ir labi. Pagaidām es ļoti, ļoti priecīgi par panākumiem, par visu, kas ir noticies. Un jā, un joprojām vēl spēlēju. Kā arī, Lienīte, tu esi organizātori Latvijas basketbola savienības programmā Win-Win. Tieši. Vai tu varētu varbūt kaut ko pāris nedaudz vārdos, vairāk pastāstīt? Jā, nu kopš septembra esmu arī basketbola savienībā. Un mūsu mērķis ar šo programmu Win-Win ir tieši bērniem parādīt, ka ar basketbolu ir iespēja nopelnīt sev izglītību. Jā? Jo mēs zinām, basketbola karjera katram tie ir 35 plus gadi. Minus, dažam 18, dažam 35. Un tad tu sēdi un domā, ko tagad darīt. Bet ir tā foršā sajūta, kā man un daudzām manām kolēģiem Latvijas Ilsē Ievai, Kulbiņai, Zanē, tam visām. Mēs beidzām karjeru, bet mums bija šis papīrs. Mums bija papīrs, tā bija augstākā izglītība kaut gan Amerikā, ar Ievai vēl maģistru Latvijā. Visu var paspēt. Protams. Un ar basketbolu. Un basketbols tev var palīdzēt parādīt to ceļu, palīdzēt tā kā nopelnīt stipendiju. Sevišķi Amerikā, kur tā stipendija ir tūkstošos. Un tā kā, jā, un tā kā mēs aktīvi darbojamies, ar nepacietību gaidām, ka tieši šis projekts nāks gaismā. Drīzumā varbūt sakojam. Varbūt pastāstīt nedaudz, kad plānojas tieši? Mēs ļoti, ļoti ceram tagad uz pavasari, kad sāks putniņi dziedāt saulīte, jo mums ir galvenais mērķis jau jūnijā aizbraukt ar kādām komandām uz Ameriku. Tie ir tie turnīri, atrādīt savus bērnus un jau varbūt kādu bērnu ieraudzīs, gan meitenes, gan puišas ieraudzīs, kāds amerikāņu treneris. Jau tagad, jau 16-17 gados brauksim, atrādīsim, kas mums te aug, kas te trenējās. Mūsu foršai jau ir, mūsu Latvijā ir tik forši bērni. Tāntīgi, jā. Un ir, kam ir sapnis pamērik. Tikai virziens jāparāda, vai nevien būs uzskatībām. Tāpēc arī kopā ar basketbola savienības es tik priecīgi man uzrunāja, jo tas ir mans lauci. Jā. Vai ne, tad tas sapnis var būt reāls jā. Kādam. Tā gan, par basketbolu gan aktuālo parunājot, tad tieši sieviešu basketbolā otrdien un ceturtdien TTTRI komandai būs otro reizi iespēja spēlēt pēdējos, var teikt, desmitgadēs Eirolīgas ceturtdien. Finālā ieņēma attiecīgi UGMK komandas vietu, kurā dēļ sankcijām nevar piedalīties, pretī stāsies Fenerbahče vienība. Nu un katrā ziņā interesanti divi mači priekšā un kas zina, izslēgšanas spēļu formātā iespējams, ka TTT Rīga var parūpēties arī par pārsteigumu. Runājot par Eirolīgu un Eirokausiem, tad tāds varbūt jautājums, kur nedaudz tev būs jāpadomā, proti spēlēt Eirolīgas izslēgšanas spēlēs, bet ar tādu, nu, nefavorītu statusā vai tomēr cīnīties kā vienai no favorītiem Eirokaus play-offos, kā tavuprāt, kā tev bija karjerā, vai tu esi bijis šādā situācijā? Es esmu spēlējis gan Eirolīgā, gan Eirokausos. Nu šķiet, Eirokausos nav tā spriedze tik liela. Mm-hmm. Tas tomēr ir tā kā līmenī zemāk, un tur tu spēlē un atdod visu, un tad jau neviens tad kā tev tur, nu, mēģināsim izcīnīt to labāko rezultātu, ja? Šobrīd, ja skatoties, tā kā, ja es iekāpu TTT Rīgas botās un dotos laukumā, viņām nav ko zaudēt. Par Turciju runājot, vīriešu basketbolā zinām, ka tur skatītāji, nu, skatāmies ārpus Covid apstākļiem, ir traki un tiešām paši gandrīz ir laukumā, kā ir sieviešu basketbolā, kur tas ir spēlējusi. Tas pats. Arī, jā. Nekas nemainās, vai ne? Tas pats, un kas visvairāk man apbrīnoja to, ka augšējos stāvos varēja pīpēt vai ko jā, tu tās savas tās, jā. Un tu vienkārši spēlē tādā mākonī. Ja, tas jau troksnis, tribīnes nonstopā dum dum dum, viņi tur lēkā kaut ko taurē un vēl tādā mākonī tu vienkārši spēlē. Tas man Turcijas spēles, tas man vienmēr asociēsies skaņu un liels dūmu mākonis. Jā. Vēl par basketbolu visam ātri. Kristaps Porziņģis savu debiju piedzīvoja Nacionālās basketbola asociācijas klubā Washington's Wizards un debijas reizē ļoti produktīvs sniegums. Nospēlē 21 minūtu, atzīmēs ar 25 gūtajiem punktiem. Nu ko, esam gatavi doties pie Valmieras glāzes vie basketbola komandas un paskatīsimies, kā mums tur tad ies. Aiziet, taisam fight? Fight! Ai! Nī! Malacī! Malacī!
gatavi? 3, 2, 1. Aiziet! Kurš no komandas visvairāk svīst? Aiziet! Wow. Trīnīši vai sodiņi? Ok, nosauc single Jack komandā. Nu, kurš tad ir single mums? Aiziet, Aja Andreja vai Samanta Tīna? Iha. Kurš ir trenera mīlulis? Kāra Sasī. Ar kuru basketbolistu noteikti neļautu tikties savai meitai? Man nav veids. Bet ja būtu? Es veidu. Ok, Māris Štronbergs vai Oskars Melbārds? Štronbergs. Kurš autobusā pēc spēles vienmēr guļ? Kāra Sasī. Kas ir tik īpašs par Valmieras baskāju taku? Dubļi. Ar kuru sporta veidu nodarbotos, ja nebūtu basketbolists? Volejbola. Ok. Kurš no treneriem būtu gatavākais doties laukumā? Amos. Mīļākā dziesma, ko nekura cilvēka vārdā nosaukt stadions Valmierā? Jāndaliņ. Malacis! Are you good? Amā. You good? Nice. Ok. Zero Coke or original? Oh, man. I gotta go with original. Original. Okay. What is your favorite song before the game? We're playing basketball. Nice. Who's the funniest in the team? Claw. Okay. Good job. 3, 2, 1, un... Davai vēlreiz! Sveiks ar viņu! Sveicā! Tu mums esi komandas kapteins. Un jums komandā ir gan pieredzējuši spēlētāji, gan arī jaunie spēlētāji, ja tā var izteikties. Vai ne? Jums tā diezgan komanda ir miksēta? Jā, tā mums ir. Mums ir, kā teikt, no 17 līdz 33 gadiem, tā kā mums ir tāds diezgan liels diapazons, kā teikt, vecuma ziņā. Un vai komandā ir kādas iesvētības jaunajiem spēlētājiem? Tādas īpašas iesvētības nav, ir tā, ka viņiem ir pienākumi, protams, kā jebkurā citā komandā, es domāju, kad ir jauniem pienākumi, piemēram, tur savāk bumbas un vispār, jo inventārs un tādas tas ir, viņiem ir, tas jādara, tas ir viņa pienākums, un piemēram, arī ir kāds jaunatnācējs, kurš pirmo reizi iemet piemēram lielajā līgā iemet pirmos punktus, piemēram picas un tādas lietas jāatnes un tā. Skaidrs. Vai ģērbtuvēs pieredzējušie pavelk jaunos uz zoba? Oi, visu laiku. Jā? Nu tā vajadzētu būt, nu tā ir. Tā ir. Tā tas notiek pareizi. Tāds ir. Mums ir bijušas viktorīnas un pa sportu un viss kaut kas tādas lietas. Bet zin kā, parasti komandās ir tāds viens, kurš vienmēr pavelk uz zoba. Kurš ir tas spēlētājs? Jā, vārdu. Kurš ir tas, kurš vienmēr pavilks kādu jauno? Nu, es neturu mutēs, kā teikt, mēlēs zobiem. Nu, es reizēm, nu, kauču, Jānis Kaufmanis, Klaus Dubuls, mēs tā... Jūs tāds tandēms. Nē, nu, tā kā mēs tie vecākie palielam, tā ir. Skaidrs. Paldies tev, Lielas. Lūdzu. Cik labi jūs pazīstat savus basketbolistus? Paši zinu, cik viņi labi pazīstat. Bet tur ir tāds āķīgs tas jautājums. Tie jautājumi būs āķīgi. Gatavi esam? Jūs vienkārši parādiet pirkstu, kurš tas ir no jūsu basketbolistiem. Kuram ir labāka humora izjūta? Uz kuru spēlētāju var 100% paļauties spēles pēdējās sekundēs? Kurš ir komandas lielākais uzkurinātājs? Kurš visvairāk lamājas uz laukumu? Tā ir laba atbilde. Un kurš ir meiteņu mīlulis? Paldies tev, Lielas! Super! Sveiks, Valter! Zinām, ka esi aizvadījis 4 spēles Pavbet līgā pēc atgriešanās no ceļgala savainojuma. Kas bija smagākais? Kāds bija smagākais posms, par ko esi gandarīts, ka pārvarēji? Noteikti tas midējais posms sākumā, ka tu esi tikko pēc traumas, pēc operācijas un tev esi
uz kruķiem un īstā ikdiena tev paiet iekot no gultas uz tualeti vai no gultas uz virtuvi. Bet... jauni iemācīties staigāt, es ticu, tas bija grūtākais. Vai sāk jau atgūt visu ritmu un vecās sajūtas? Jā, lēnām noteikti. Protams, likās, ka būs nedaudz vieglāk, bet nu, gaidīju, ka būs grūtāk. Bet, protams, brīžiem laukumā tu jūti to, ka tu īsti nevari visu izdarīt, kā tu varēji pirms tam. Un nedaudz grūti to pieņemt, ja tu esi pieredzis izdarīt lietas, ko tu tagad nevar, un ar to vienkārši jāsamierinās. Kādu tu padomu jaunajiem basketbolistiem dotu par atgūšanos tieši no savainojumiem? Noteikti saglabāt mieru, uzticēties procesam, ļoti sekot līdz, ko tu ēd. Ēst veselīgi, piedomāt pie uzturu, neēst saldumus, jo ja sezonā mums saldumi iet sliktumā, tad tajā brīdī, kad tu neko nedari, tas iet trīsreiz sliktumā. Un atrast kaut kādu nodarbi, lai tev viss tās domas un galva nebūtu tikai tajā, ka tu esi pie traumas un tu neko nevar darīt. Nezinu, palasīt kādu grāmatu, pievērsties pie lietām, ko varbūt īsti pirms tam nav izdevies paveikt. Klau, vienu reizi jau sanāca uzspēlēt tev kopā ar 17 gadus veco brāli Robertu. Tad nu jautājums, kurš ir lielākais padomdevējs brālim ģimenē? Basketbolā droši vien, ka es, jā. Nu ko, es domāju, ka tagad mēs varam paņemt time-outu. Lienīt, mums būs jautājumi par un ap tavu karjeru. 2013. gadā tu spēlēji Tarsusā. Jā. Pareizi? Pie Vides jūras pilsētas. Tieši tā. Jā. Kas bija mīļākā lieta par dzīvi Turcijā? Par basketbolu ieskicēju, ka tribīnes bija traki, bet tieši tādā sadzīves ziņā. Ja tieši par to pilsētu? Jā, tieši par to pilsētu. Nekas. Jo, ticiet vai nē, bet mēs kā komanda dzīvojām aiz cietokšņa. Mūs pirms spēles vai pirms treniņa savāca autobuss, aizvedā uz treniņu, autobuss savāca, atved atpakaļ, aiztaisījās lielie vārti un mēs tur dzīvojām. Tā smagākā rutīna, principā. Jā, tas bija. Es nezinu, kāpēc mums nelaida nekur ārā. Jā, mums varbūt vienai meitenei Turcietai vietējai bija mašīna. Mm-hmm. Un tad mēs aizbraucām uz to vietējo tirdziņu, kur bija garšīgi tādi banānu milkšeiki. Oh, bomba! Vienkārši, jā, tas bija tāds marketiņš, bet nekas tāds iespējīgs tieši Tarsū nebija, jo, es saku, mēs dzīvojām, es nezinu, kāpēc, cietoksnī. Mūsu vārti atvērās, autobus piebrauca, treniņš beidzās, jā. Vienā labi, vietā. Bet tāda mīļākā pilsēta visas tavas karjeras laikā, kur tu esi dzīvojis? Ne tikai Turcijā, bet vispār skatoties. Vispār, vispār. Tavā karjerā, jā. Itālija, Spānija, bet Itālija Como. Como ir netālu no Milānas, tā kā tur, kur Como, tur, kur Clooney izdzīvoja. Es arī ar komandas biedriem brīvdienā gājām meklēt Clooney māju. Un izrādās, mēs jau cik reiz esam nostaigājuši zem viņa tiltiņa pārejas. Un mēs nezinām, ka tā. Un mēs nenofačējamies, un mēs zinām, ka tas ir tas tiltiņš, pie kura jāfačējās. Bet jā, Como, jo tur tas Como Lake, tā skaistā vieta, vēl kalnā man bija villa māja, un tā bija tiešām tāda ļoti fantastiska vieta, un arī kā Itālija vispār superīga, netālu no Milānas varēja ceļot. Tā kultūra viņa vai ne? Izklausās, ka jā, varēja iekāpt ātrvilcienā uz Veneciju, aizlaist, tā kā Itālijā, viennozīmīgi tāda ļoti tā sirdi iekrita. Cik es man arī daudziem runāju, es to pašu Kristapu Janičēnuku un vēl, kas spēlējuši Itālijā, tad ļoti bieži Itālija vienu no tām populārākiem atbildēm par basketbolistiem arī. Jā. Ka tā tiešām tāda. Arī Spānija. Spānija ir tā, bet nu, Spānija man likās tāda karstasinīgāka. Itālija bija tāda, tāda ar odziņu, tā kaut kas savādāks. Jā. Par basketbolu runājot, vai tu atceries, pret kuru komandu olimpiskajās spēlēs tev bija gūto punktu rekords? To nevar neaizmirst. Pret Krieviju. Un cik? 23. Ļoti tūl, 24. 24, jā. To spēles neaizmirsīšu. Kopumā par izlasi runājot, cik es atceros, tev tieši izlase ir bijuši tiešām ļoti spilgti mači, varbūt pat spiltāki atsevišķos klubos, jā. Tev ir tā izteikta sajūta, ka tu uzvelc izlases kreklu, tad ir tas apmēram, ka nu ķermenis negluži ar zosādu, bet ir tas arī sajūta, ka tu vari trāpīt visu, ka ar citu, teiksim, tā būstu tu spēlē. Viennozīmīgi. Man liekas, nebija neviena spēle, kad es izdzirdēju Latvijas himnu, ka man asars vai skudriņas. Oh, jā. Tā ir sajūta ir vienkārši fantastiski. Nu, lūk, pirmais jautājums, Lienēra, kura bija pirmā sieviete, sievietei piederoša NBA komanda, kura kļuva par čempioni? Sievietei piederoša? Jā. Tā kā NBA, jā. Frančīze, kura pieder sievietei, jā. Es nezinu, kāpēc man gribās šaut uz to Miami Heat. Mm-hmm. Nezinu. Nē.
Lakers. Tomēr bija Lakers. Aiziet otrais jautājums. Uz otrais jautājums. Kas izpildīja 90. Beigās populāro Latvijas jaunatnes basketbola līgas himnu? Ak, tu dieviņos. Nu, kaut kur mēģini salikt tādu vizuālo, varbūt tā, teiksim, tā atmiņas redzi. Mēģini, diezgan. Ozols? Un atkal būs garām. Nu, es ne... Saki gal atbildi. Tas, nu, jā. Gustāvā. Gustāvā. Viņam bija oranžs džemperis, ja es nemaldos, un viņš repoja. Jā, Gustāvā bija tā. Aiziet, trešais jautājums. Kurš no šiem aktieriem bērnībā trenējās basketbolā pie Daiņa Bertāna? Te es domāju, sākumā skaties, no kurienes ir bijis Dainis plus jā, mīnus. Jā, tas varētu palīdzēt. Valmiera. Nu, tā puse ir, jā. Es nezinu, nevaru pateikt Keišam vārdu. Andris Keišs ir. Jā. Andris Bullis. Es zinu, kad ir viens no aktieriem to basketbola teātrī. Bet es nezinu, kāds viņam būs. Es teikšu Bullis. Jā, vidējo. Lūdzu. Es jau gatavojos metieniem. Nekas mums vēl ir divi jautājumi. Šeit es ātri backgroundu Bullis. Es trenējies basketbola, bet salats grīvā. Bet Inter Svešlins no Rūjienas un Bertām ģimene Rūjienā sanāk. Aiziet nākamais jautājums. Kura TTT basketbolista pirms šīs sezonas vienojās par īpašu līgumu, kas paredz, ka viņa spēlēs tikai Eurolīgā? Es zinu. Šis ir grūts jautājums, šis man būtu grūts, bet varbūt zināsi. Nē, es domāju, ka es zinu, man jāzina, tā man draudzene Aija Klakocka. Tieši tā, bingo! Jo man bija saruna, viņa teica, ka viņa vispār nespēlēs TTT. Viņa gribēja nākt pie mums spēlēt juglā. Un tad es, paldies Aija, ka mums bija šī saruna. Viņa teica, viņa kur nespēlēs, viņa spēlēs pie mums. Viens no Latvijas klubiem papildināja sastāvu ar Ukrainas basketbolistu Vitāliju Zotovu. Katru mēnesi komanda veiks ziedojumu Ukrainas armijai. Tā algas apmērā. Kura ir šī komanda? Jā, es, ja man atmiņa Neviļ? Neviļ. Es sakoju šai komandai Instagramā un visur, un bija kopējā bilde ar karogu, tad tā ir VF Rīga. Precīzi! Opa! Pie tam bez acu tie paldies par cello, paldies mazajām bumbiņām! Opa! Es nedaudz pārsteigts. Liela iespaidīga. Pēc mani aprēķinam sanāk 8 gūti punkti un tu citus zēnus istums. Un, kā saka, tās vārds uzvārds ilgi stāvēs. Es tā mums ir jauns līderis. 8 gūti Liena punkti Jansson. No vienu. Ar ko noslēgumā gribam tev teikt milzīgi paldies, ka atnāci, un es tev varu novēlēt saglabāt tādu pašu entuziasmu un mīlestību par basketbolu, ja, jo tas, ko tu šobrīd dari kādos virzienos, tas, manuprāt, ilgtermiņā valsts sportam basketbolam ļoti noderēs, un es domāju, ka kādreiz tu arī pastāstīs par formulu, kā tāda enerģija visu laiku var turēt sevī. Ja. Noteikti, jā, noteikti. Jo enerģija tev vienkārši no tevis nāk fantastiski. Paldies tev milzīgs, un nododam sveicienus arī tev mazam dēliņam, noteikti mēs viņam sakam viņam paldies. Jā, tiešām, tas bija ļoti iespaidīgi. Noskatoties kopu obligāti šeit epizodi. Paldies, ka uzaicinājāt, un tiešām mīlu basketbolu, un super. Basketbols ir foršs. Mīlam basketbolu, basketbolu foršs, atā! Funky dope.